Mūsu biatlonistiem šī ir ļoti svarīga sezona. Ja Latvijas komanda nāciju kopvērtējumā iekļūst starp 17 labākajām nācijām, tad nākamā sezonas sākumā uz starta gan sieviešu, gan vīriešu konkurencē varēsim likt pat 4 sportistiem. Tas savukārt palielinās mūsu sportistu izredzes kvalificēties 2026. Gada Ziemas olimpiskajām spēlēm. Lai to sasniegtu, musējiem labi jānostartē visos atlikušajos pasaules kausa posmos. Bet biatlona federācijai tam gluži vienkārši pietrūkst naudas. Mūsu sportistu dalībai noslēdzošajos pasaules kausa posmos Salt Lake City'ā ASV un Canmore, Kanādā nepieciešami 60 000 eiro. Tādēļ federācija lūgusi pat sabiedrības atbalstu ziedojumu veidā. Līdz šodienai saziedoti aptuveni 9 500 eiro. Mēs šobrīd izmantojam visus iespējamos līdzekļus, variantus, kā uzrunājam sabiedrību, uzrunājam Olimpisko komiteju, uzrunājam Izglītības zinātnes ministriju ar vienu mērķi tikai, lai komanda varētu nostartēt visos posmos. Iztrūkums budžetā radies, jo pieaugušas dzīvošanas izmaksas līdzinējos pasaules kausa posmos, arī tēriņi par slēpju servisu bijuši lielāki nekā gaidīts, papildus līdzekļi bijuši jāiegulda jauniešu sporta attīstībai, vienlaikus sponsoru atbalsts bijis mazāks nekā sākotnēji plānots. Neskaitot Latvijas olimpiskās komitejas finansējumu treneru darbam, biatlona federācija no valsts saņem aptuveni 26 000 eiro gadā. Es jums varu ļoti vienkārši pateikt, tikko bija pasaules čempionāts un mums par dzīvošanas izmaksām bija jāsmaksā tik 27 000. Par dzīvošanu? Par dzīvošanu, neskaitot treneru atalgojumu, servisu pakalpojumu. Ministru kabinets šodien lēma no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem piešķirt Izglītības un zinātnes ministrijai 2 000 000 eiro, lai basketbola savienība varētu Rīgā sarīkot Parīzes olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīru. Bet biatlonistiem nekāda papildus piešprica no valsts budžeta šobrīd netiek plānota. Tik ātri rīcība droši vien, ka nevarētu sakot, jo tā došanās ir jau tulītās praktiski. Ja? Tā kā parunājot ar federācijas pārstāvjiem, šobrīd izskatās, ka sportisti dodās un mēģinās rast risinājumu attiecībā uz finansējumu un nodrošināt šo dalību. Visām federācijām visas vajadzības valsts nekad nevarēs nosekt, ir darbs droši vien ar sponsoriem. Savā ziņā par sponsoru biatlona federācijai var kļūt ik viens no mums. Informāciju par ziedošanas iespējām atrodam federācijas mājaslapā biatlons.lv. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.